Vidai un Alisei, Alisei un Lindai, Lindai un Vidai, Vidai, Lindai, Alisei, visapnīcī. Sveikas! Čau! Čau! Vistiņas! Čau! Kā iet? Uzreiz tik skumji. Nav jābūt skumīgam procesam nosaukt savas emocijas vārdos. Taisnība, bet nosaukt savas emocijas ir tomēr process, kas prasa ielūkošanos sevī, darbu ar sevi, noskaidrošanu, analīzi. Un ar to es vēlos pateikt, ka es jūtos piepildīta. Es jūtos mierīgi. Jā, man patīk, ka Linda jūtas piepildīta. Mēs tikko labi paēdām īstenībā. Mums bija garšīgas pusdienas Jā, es kopā. esmu buratīgi piepildīga. Jā, burāta ar salātiem, un mums bija krosāns, un šajā pudiņš man, un kafija. Paldies! Paldies! Tas bija tāds mums tāds kulināris raidījums. Jā, pastāstiet mums arī, ko jūs ēdat. Jā. Īstenībā būtu interesanti. Uztaisīsim kaut kādu aptauju. Uztaisīsim jaunu podkāstu, kurā mēs prasām, ko jūs ēdat cilvēku. Tad viņi mums sūtīs, ko viņi ēd. Jā, tas nebūtu slikti. Savukārt šajā podkāstā man ir Jā. jāatgādina, ka šeit mēs tiekamies ar psiholoģiju Alisaru Meiko, lai kopā atrisinātu klausītāju iesūtītas problēmas, kā arī radīt jaunas. Mēs ar Lindu tās radām un nav par ko jums. Lūdzu, klausieties atbildīgi, jo šis podkāsts nekādā veidā nav līdzināts terapijas konsultācijai. Tas ir joks. Bet arī nav joks, jo kaut kas šeit būs noteikti noderīgs. Kādam noteikti noderēs, vismaz mums. Paldies par uzmanību. Paldies! Paldies! Mazi aplausiņi. Tā, nu tad Linda jūtas piepildīta, Alisa jūtas Mierīgi. Dita jūtas. Dita jūtas arī mierīgi. Nosvērt īstenībā diezgan nopietni jūtos. Es jūtu, ka šis varētu būt beidzot tāds mūsu finanšu podkāsts, kurā mēs varbūt vairāk par akcijām Nekādi ieguldījumi. Nē, jokus atstāsim citiem raidījumiem. Ķersimies klāt spēlei, ko sakāt? Saku, labprāt. Saku, aiziet. Jā. Kā tur nav? Nu tad ko? Sliktāk ir klasiskā spēle. Jā. Ar noteikumiem, kas ir vispār zināmi, jau visi ir iemācījušies, izņemot Lindu. Klasiskā spēle sliktāk ir nokavēt pēdējo autobusu, vai tev uz darbu ir jābrauc ar pirmo autobusu. Pirmo, tā kā viņam ir numerācija, vai viņš ir Ak, pirmais Dievs, no agrā no Linda, rīta? ar pirmo agrāko autobusu. Nu, es atvainojos, ka es tev nepateicu ar autobusu 5:40. Jā, 5:40, tas man- 5:000. Es nemāku iemācīties noteikumus, kur nu vēl laikus. Nu, kas tad būtu sliktāk? Tu domājies pēc tu Es balēs? negribu celties agri no rīta, sliktāk ir celties 5. Pirms vēl 5. Un, ja tu nokavē pēdējo autobusu, piemēram, tu dzīvo kaut kādos, es nezinu, Dievs pasaka, Ozolniekos, jā. Un tu netiec uz mājām. Taksometrs. Labi. Es esmu otrā pusē. Es par to, ka sliktāk nokavēt vakar transportu. Un es varu pieciest braukt droši vien ar to agro, ja vajag. Lai gan es ienīstu modinātāju rītus, kas zvana modinātājs. Bet varbūt es kaut kā atstrādātu, ka es pamostos 4 no rīta uzreiz tā. Viņš uzraujās augšā. Jā. Jā, man liekas, arī sliktāk ka nokavēt vakara autobusu. Es esmu braukusi ar pirmajiem autobusiem uz darbu. Tas nebija mans mīļākais laiks, bet labāk tā, nekā es sēžu kaut kur. Taksometrā pasargdies. Nē, es iztēlojos, labi, Linda varbūt ir miljonāra, pateicoties mūsu uzņēmumam un otram podkāstam, kur mēs pelnām miljonus. Bet, jā, es šoreiz vienkārši gribu būt arī vairāk Alises pusē. Es to nepateicu skaļi. Tas kārtībā. Sliktāk ir tev pēc sauļošanās lobās āda, vai tev ir netīra māja un tev slinkums tīrīt? Ādas lobīšanās. Absolūti. Es arī piekrītu par ādu. Tādas sāpes tās ir. Ak, Dievs. Slinkums? Tiec galā ar savu slinkumu. Vai arī dzīvo netīrā, nekārtīgā mājā. Es jums vispār nepiekrītu. Tev āda nekad Man liekas, lobījusies nav. Man, jā. Nekā. Dermatīta karalienei man nav lobījusies āda. Tad es vienkārši Linda man pieradus pie katru otro ciešanām. dienu, bet pēc sauļošanās man liekas, tā ir īpaša lieta, ka tev lobās āda, un tu tā, Viss ir es biju sauļoties, ak, mans Dievs, man bija tāda brīvdiena, tev vienkārši nonāk seja tā no tādā plēksnē.
Nu, man liekas, sliktāk, ka tev ir netīra māja, tavs slinkums tīrs, vienkārši iztēlojies sevi netīrā mājā, un slinkums man ir rīktīgi bēdīgi. Man jau man slikti. Nu, tas arī viss. Apsveic, jūs varat vienoties kopīgā dziesmā. Labi. 3, 4. Man nepatīk sauļoties. Arī. Nu tā arī vēl Arī ir tā vēl. problēma. Jā, vēl viena problēma. Tu gribēji, lai mēs padziedam? Jā, par savu sadarbību, ka jums ir jauna komanda. Linda un Alisa. Mēs esam Mēs esam komandā. Mēs esam komandā. Linda un Alise, Alise un Linda, Linda un Alise, Linda, Alise. Tur nav tā. Viss patīk. Labi, es eju. Nu, labi, Ditiņ, turpini. Sliktāk ir kolēģis čāpstina, vai arī tev patīk kāds džeks, bet viņam stulbas kurpes. Stulba. Zini, ir citreiz tā vārds foršs cilvēks, bet bļāviens, cik stulbas kurpes viņš izvēlējies. Man neviens no šiem variantiem nepatīk. Bet nav tā, ka būtu rīktīgi briek. Es negribu atbildēt šo jautājumu. Vienkārši man tā, ka tik stulbi varianti. Tu padodies? Jā, es pat nav pat tā kā grūti izsaukt. Vienkārši tā, es netaisos iesaistīties Pusdienu šādā galdu. bezspriģelī. Tavs kolēģis vienkārši. Linda. Kaut kā atskaita jāgatavo. Es domāju, ja mans kolēģis tā darītu, es tā kā klausītos viņu vai viņu. Un es skatītos uz muti, kamēr viņš runā, vai viņa. Un tā kā liktu tam cilvēkam kaut kā manīt. Tā kā Nē, es dzirdu, ka tu čāpstini. Cilvēki nemana lietas. Viņa jau tā, viņa ir manī iemīlējusies. Viņa mani skatās aktīvi. Un viņam stulbas kurpes ir. Es pēc tām kurpēm balsoju, jo tas liecina kaut ko par mani. Tas sliktāk. Pavērsa. Es negribu redzēt, ka es esmu slikts cilvēks. Nesakiet man to, nerādiet to. Es esmu perfekta. Viss. Man liekas sliktāk, ka kolēģis čāpstina. Man ir tādi kolēģi bijuši. Nē, es nevaru teikt, ka ir. Nu, viņi ir. Un citreiz vēl runā kaut ko tādu ļoti aktīvu, un es arī skatos to muti, es redzu to saturu, kas tur nonāk tajā mutē. Palēninājumā tā. Un tā kā tieši vēl, kad pilna mute un runā ne tikai tā čāpstina, bet vēl kaut ko aktīvu stāsta. Ok, bet tas gan ir pretīgi. Tā, tu redz, ka tas cilvēks runā ar muti vaļā, un tas ēdiens tā kā apmetās arī mutē. Tu redzi, viņš pielīja pie zobiem, un tad no augšējiem tā kā... Un tu redzi, kā teiksim, tur ir piemēram kotleta un kartupels brūns un zeltens, kā viņš lēnām kļūst par jaunu toni un jaunas konsistences masu. Un tad vēl smuki gaisma krīt, un tu redzi, kā tā siekaltiet ir gabaliņš sprākšs ārā. Man ļoti arī tas patīk. Jā. Ļoti patīk. Okay. Jau un tas siekals ar tādu tā kā toni jau tādu, jau kaut ko sprākšķu. Jā. Forši. Simfonija. Apsveicu mūs. Es domāju, ka es neatceros, kurš uzvarējis īsumā. Nezinu, īsti noteikti. Čāpstinātājs uzvarēja. Es atvainojos, ko? Viss kārtībā, Alis. Tu esi perfekti. Tev nav jāatvainojas. Vai es dzirdēju kaut ko par to, ka tu nezini noteikums īstenībā? Nē, kurš to pateica? Kāds? Es tā nebiju. Es nezinu. Labi. Es dzirdēju, ka šitajā raidījumā vispār ir jārisina klausītāji iesūtīts problēmiņas. Ir kāds kaut ko atsūtījis Linda? Pirmā problēmiņa. Esmu kopā ar savu draugu gan arī 2 gadus. Nevaru sagaidīt, kad viņš mani bildinās. Esam par to runājuši un abi to vēlamies. Iepriekš runājām, ka tam jābūt aptuveni pēc 2 gadiem attiecībās. Man nepatīk, ka nevaru šo situāciju izkontrolēt. Iztēlojos brīžus, kuros viņš mani varētu bildināt, un kad tā nenotiek, esmu pūcīga, ko viņš sajūt. Negribu viņam šo stāstīt, jo negribu būt tā stereotipiskā sieviete, kas zāģē savu draugu par precēšanos. Mēs par viņām parasti smejamies. Palīdziet man lūdzu viedās dāmas. Paraksts nepacietīgā. Man liekas, ka viņi atsūtīja uz nepareizo podkāstu, jo viņi uzrakstīja viedās dāmas. Nepacietīgā. Tu mums adresēji šo jautājumu? Ja viņi vēl arī mums, un mēs arī neesam apprecējušās. Jā. Es reāli sadzirdēju to, ka gribu kontrolēt. Viņa tāda, es nevaru izkontrolēt šo procesu. Man liekas, ka nepacietīgajai besī, ka pļāviens, ja es būtu bildinātājs, sen jau būtu viss noticis un būtu tik labi. Jā. Noticis, tā kā saņemies. Bet man liekas, viņi jau ir izrunājuši to. Varbūt viss briest vēl?
Nu, bet cik var gaidīt? Tā 2 gadi bildināt ir pagājuši. tik liela atbildība. Jā. Tas ir milzīgs lēmums, jo tad, ja kaut kas atškarējās pēc tam, tad tā kā es to bildināšanu izdarīju. Es tikko, tas gan jau, ka nepacietīgai neliks justies labā, es tikko biju publiskā bildinājumā piedalījos. Es nekad dzīvē nevēlētos saņemt publisku bildinājumu. Pieteikumu. Bilde, bet tas bija tik cute priekš tiem cilvēkiem. Tas bija nenormāli forši. Un tas bija visiem negaidīti. Un man liekas, tas bija nenormāli kolosāli. Tā kā iet prezentācija, improvizētās prezentācijas. Dažādi jaukti slaidi. Tev vienkārši uzmet slaidu un tev jārunā. Uzmet slaidu, tev jārunā. Un tad ir pēdējie 2 slaidi, un mēs visi saprotam, ka šis ir bildinājums. Tas ir cute. Ārpēc cik forši, ka tu tieši tagad iebēri viņai vēl sāli brūcēs. Var vēl kaut ko Nav par ko. pateikt? Un viņi bija kopā tieši 2 gadus, un viņi bija tieši sarunājuši, ka tieši pēc 2 gadiem bildinās. Un viņi zināja, ko viņi tieši grib kādu bildinājumu. Jā. Ja? Jā, viņi visi bija izrunājuši, un cilvēks Nu, to lūk, izdarīja. nepacietīgā. Mēs tev nevaram palīdzēt. Bet varbūt Alisa var. Īstenībā mums ir terapeits studijā. Terapeits studijā. Īstenībā tas ir psihologs. Psihologs studijā. Tātad, vispirms nepacietīgā, ko es tev gribu teikt, un arī ko tava vēstule mums atklāja, bet es domāju, arī tu pati to zini un jūti, un tāpēc arī raksti mums, ka mīlestība ir kaut kas tāds, ko var dāvināt tikai brīvprātīgi, un tas ir kaut kas, ko var dot tikai brīvprātīgi, un mēs nevaram no cilvēka izspiest mīlestību, lai vai kā mēs gribētu. Un tas ir forši, ka jūs par to jau esat runājuši, bet izklausās, ka tev pašlaik lielākās grūtības un ciešanas sagādā tās gaidas un domas un tie scenāriji, ko tu galvā fantazē, kad tas gadījumā tagad notiks, un tas varētu būt tik forši, un tad man ir šodien jāsapucējas, jo mēs dosimies, un tad viņš man bildinās, un man ir jāizskatās smuki, bet tad tas nenotiek, un tu domā, kāpēc es iztērēju visu to laiku, lai izgludinātu matus un drēbes un sapucētos un visu šito. Tā kā jā, tas ir kaut kāds veids, kā tu uzturi pati savas ciešanas, bet ja tu viņas uzturi, tad tev ir arī tas spēks un vara un varēšana to pārtraukt un mazināt. Tad nebarot šitos domu scenārijus un tās fantāzijas un ļaut tam vairāk plūst. Ļaut tam vairāk plūst un ļauties. Nevaru sagaidīt. Gaidi. Pierādi sev, kā tu to vari. Vai arī, ja galīgi nevari, tad bildini tu pati, bet tad tu teiktu, es gribu, lai viņš bildina. Bet tad sanāk, ka tu gribi kontrolēt citus cilvēkus, un tā jau nav mīlestība. Tā kā, ja tas notiks, bet tāds pārdomu jautājums, ko tu vari priekš sevis padomāt, ir, kas būs citādāk? Pēc bildinājuma, kas tieši būs citādāk? Pēc kāzām, kas tieši būs citādāk? Kas ir tas, kas mainīsies tavuprāt? Jo tik nelaimīgi, cik mēs esam šodien, mēs būsim tieši tikpat nelaimīgi pēc tā, ka mēs dabūsim to, ko mēs gribam. Tas tā vienkārši ir. Tā kā tu pati dari sevi laimīgu, tev nav nepieciešams bildinājums vai kāzas, lai tu varētu saskatīt, ka tu esi foršs cilvēks un baudītu savu dzīvi. Varbūt termiņš jānoliek. Viņa tā visi skaidu vēl 2 stundas, vai es gaidu vēl 3 mēnešus. Tas noteikti palīdzēs, jā. Bet termiņš, runāju par termiņu. Jā. Viņi raksta, ka viņi ir gandrīz 2 gadus kopā. Un viņi paši ir runājuši pēc 2 gadiem attiecībās. Nepacietīgi. Tas čalis īstenībā skaita dienas. Viņam tāds nav vēl 2 gadi. Nevaram mēs precēties. Es tev nevaru bildināt. Jā. Tā kā vīrieši ir tādi taisni cilvēki. Man liekas, ka svarīgākais ir tas, ka viņi ir par to runājuši. Viņi abi par to zina, ka šis notiks, ka viņi abi to grib. Viņiem ir kopīgs mērķis. Viņi iet uz to laiks arī nepielūdzami iet. Viss, protams, ka tu nevari sagaidīt, būs kaut kas aizraujošs, un jūs būsiet līgavainis un līgava. Un tad jūs varēsiet plānot kāzas un strīdēties par ielūgumiem un par viesiem, ko jūs aicināsiet vai neaicināsiet. Tur būs daudz. Bet tas foršākais ir, ka tu negaidi, ka tevi tagad bildinās. Bet ja tu visu laiku gaidi, viņam jau nav tā loga, ka tevi nobildināt, ja tu visu laiku esi tā kā, tagad. Un vajag jau, lai tas tev ir pārsteigums. Tas būtu visforšāk, ka tas ir pavisam negaidīti. Jā. Cerams, ka tad, kad tu jau klausīsies mūsu atbildes, tu jau būsi jau bildināta un man liekas, ka tur viss būs kārtībā. Bišķiņ vēl jāpagaida. Bet ja tas cilvēks tiešām ir nav tādas indikācijas, ka nebūs, bet jūs esat runājuši, tad vienkārši tad gan ir jāļauj
lietām, iet savu ceļu. Uzticies tai sarunai. Jā, tu viņu mīli, viņam uzticies. Jā, nē. Un tas, ka tu nevari sagaidīt, liecina par to, ka tas ir kaut kas, ko tu ļoti no sirds gaidi. Un tas jau ir viss ok un piemēroti un forši. Tā kā, jāuzticās partnerim un ko jūs savā starpā sarunājāt. Uzticība baigi svarīgā. Es arī nevaru sagaidīt līgo svētkus, bet es jau nekādīgi nevaru to ietekmēt. Jā. Es varu uztaisīt ugunskura pati, jebkurā mirklī, bet Tas nav tas pats. tas nav tas pats. Kaut kas noderēja no šīs, nezinu. Pacietība ir liela lieta. Uzticēšanās, paļaušanās. Pacietība, uzticība, paļaušanās. Uzticība, paļaušanās. Pup. Tā, Patiecība. nepacietīgā. Jā. Tev novēlējums pup. Jā. Paldies, ka tu atsūtīji šo jautājumu. Es apsveicu, ka tev ir mīlošs, foršs partneris, ar kuru jūs esat jau runājuši par laulībām. Man liekas, ka tas ir brīnišķīgi un skaisti. Un lai jums izdodas nobildināties, apprecēties un viss, kas pienākās laimīgai kopdzīvei. Paldies tev! Laikam viss, ja? Nu labi. Kas tur vēl ir? Tagad no vēl nēsošas laulības pie laulības. Čipa, pasties nepacietīgā. Tu pēc 3 gadiem. labi, nē. Tas nav viennozīmīgi. Cerams, ka nē. Jā. Bet tas ir iespējams. Ko darīt, ja vīrs saka, ka mani vairs neiekāro, jo esmu mainījusies? Pēc 2 bērnu dzemdēšanas mainījies mans ķermenis un esmu krietni pieņēmusies svarā. Esam ar vīru par to runājuši, un viņš saprot, ka jāpieņem mani tādu, kāda es esmu, un viņš arī pieņem mani, bet vienlaicīgi arī pieņem un samierinās, ka seksa mums vairs nebūs, jo viņš mani vairs tādu neiekāro. Mani tas neapmierina, negribu dzīvot tādā nolemtībā, bet taisnība arī ir, ka gribu, lai viņš mani pieņem un mīl tādu, kāda esmu. Paraksts 2 bērnu mamma. Pirmkārt, 2 bērnu mamma. Pļāviens, tev 2 bērni ir, cik forši tas ir akmensdievs, tavs ķermenis izveidoja, uzkonstruēja 2 jaunus cilvēkus, ja? Es gribētu vienkārši tā kā mazu mirklīti tam veltīt, kad, labi, vīrietis bija klāt, viņš kaut ko tur ielika, bet tu to izveidoji, tavs ķermenis uztaisīja 2 mazus bērnus. Viss. Tu jau esi galvenā. Tas ir viss. Tā, beidzam šo sēriju, beidzam visu podcastu. Diemžēl tāds nebija jautājums, mēs nevaram noslēgt. Bet par to iekārošanu, es nezinu, es iedomājos, vai tu sevi iekāro? Jo tā kā skaidrs, ka tavs ķermenis ir mainījies, tu esi cits cilvēks, tu tagad esi māma, tev ir arī jauni pienākumi, droši vien pienākuši klāt, tev ir jaunas domas, ko domāt. Vai tu atceries padomāt par sevi kā sievieti, nevis tikai 2 bērnu māmu, pat neņemot šajā vienādojumā tavu vīru, kurš ir pateicis savas domas, kas ir arī apbrīnojami, ka viņu attiecības ir tādā tik atklātā līmenī, ka viņi var par to tā sarunāties, bet vienlaikus kaut kas arī tāds sāpīgs tur sadzirdēju, un es vienkārši domāju, vai tu sevi uzskati par foršu, jo tev vajadzētu, jo pirmkārt, tu atrakstīji, tu klausies mums raidījumu, tu jau esi foršu, Tu uztaisīji 2 bērnus, tas ir vēl tev plus 100 punkti. Un, vai tu sevi kaut kā arī apmīļo un iepriecini? Alisa, palīdzēsi, lūdzu, 2 bērnu mammai? Palīdzēšu. Es pievienojos tevis teiktajam, Dīta, ka ir vērts noteikti ieraudzīt sevi kā sievieti. Un tagad droši vien tik daudz, kas ir mainījies, un tu esi arī pilnīgi cita tagad, un tas ir normāli, un tas ir ok. Un, ja šobrīd ir šādi, tas nenozīmē, ka tā būs visu laiku. Tu veido to ceļu no jauna pie sevis, tu bruģē to taciņu pa jaunam, un tas ir pilnīgi ok. Mentāli tu esi mainījusies, emocionāli daudz, kam ir iziets cauri, arī ķermenis ir daudz pastrādājis. Tas viss ir normāli un dabiski, pilnīgi ok. Tā kā vai tu sevi iekāro, tu kā sievieti, kāds ir tas konteksts, vai tu sevi vari tā vispār saredzēt kaut vai uz brīdi, kaut kādās situācijās, un ko tu dari, lai tas tā būtu. Tālāk dzīve norit gada laikos. Tagad ir tāds gada laiks. Šobrīd tavā dzīvē ir bijuši arī citi, nāks vēl citi. Šitā nebūs vienmēr. Šitas ir tāds periods šobrīd. Lietas mainīsies. Bet vēstules pirmais jautājums bija, ko darīt, ja vīrs saka, ka mani vairs neiekāro?
Es gribu dzirdēt no tevis, ko tu gribi darīt? Ko tu gribi darīt? Tu man jautā, ko darīt, ja vīrs man tā saka, un es tev jautātu, ko tu gribi darīt ar to? Ko tu gribi ar to darīt? Vai tu gribi ar viņu kopā pie tā strādāt, vai tu gribi sev mīļāko, vai tu gribi, lai viņš tevi neaiztiek, un viņš tiek ar savu prātu galā pats, pirms viņš atkal pie tevis nāk, un viņš saņemās un ierauga tevi kā cilvēku, vai kā, ko tu gribi, ko tev gribās. Un gribu, lai viņš pieņem un mīl mani. Arī tādi vārdi tur bija, un tad man arī Kāda es esmu, jā, beigās, jā. pieņem un mīl mani tādu, kāda es esmu. Jā. Nu, mēs nevaram kontrolēt citus, un mēs nevaram piespiest citus cilvēkus, bet es gribētu jautāt, ko konkrēti tas nozīmētu, kā tas izpaustos, kā tas priekš tevis izskatītos, ko tu saproti ar to, ka tu saki, gribu, lai viņš pieņem un mīl mani tādu, kāda es esmu, vai tas nozīmē tieši to mīlēšanos, un ja tā, tad to var risināt tālāk un veidot ceļu uz tādu kontaktu. Bet no sākuma tad ir jāsaprot, ko man nozīmē tā pieņemšana un mīlēšana, kā es to sajutīšu, kā es zināšu, ka es esmu mīlēta. Seks ir mīlestība, vai ne? ABC 1+2 ir 4. Vārdu sakot. Ko? 1+2 nav 4. Seks nav mīlestība, arī obligāti. Tāds vidāns. So deep. Nē, jā, jo te problēma jau ir tajā, ka tā mīlestība varbūt izpaužās tieši ar to iekaru un ar seksu, un tāpēc arī ir tā, kad tur neko, ja tas nenotiek, tā tad vairs nepieņem. Mīlestības ir dažādas, bet ja gribās seksu, to jau arī vajag risināt, un tas ir ok. Nu, mēs visi to kādreiz gribam. Kādreiz gribam, kādreiz negribam. Un kādreiz atkal gribam, un kādreiz atkal negribam. Tas ir tā plūstoši. Tā kā tā. Man liekas, arī viņi rakstīja, ka kad ir tā svara izmaiņas, izskatā izmaiņas, bet iespējams, ka arī tam partnerim taču arī tā iekāra var būt mainījusies, tāpēc, ka arī lomas ir, tagad viņš ir arī tēvs, un viņa ir māte, kā jau es iepriekš teicu, viņiem ir tik daudz jaunu lietu, ko domāt un ko risināt, un vai tur vispār paliek vieta tai iekārai, kur ir 1+1 ir 2, nevis 4, kā šajā gadījumā, un vai viņi atrod kaut kādu to laiku sev, jo ķermeniski tas ir viens, bet vai viņš tevi iemīlēja, un es pieņemu, ka viņš ir arī tavu bērnu, pieņemot, ka viņš ir, piemēram, tavu bērnu tēvs, vai tavs ķermenis bija vienīgais, kāpēc jums bija seks, vai to kā nebija arī kaut kādas vēl citas lietas, kuras iespējams ir zudušas, jo ir šitās visas jaunās lietas, ko risināt, un kuras ir tik svarīgas lietas, viņas ir priekšplānā. Dita, tu tik skaisti to pateici, man likās. Man tiešām viedā sieviete. Reāli, ļoti pareizi. Man tiešām tas likās tā forši. Vai tad tevi iemīlēja tikai tavu ķermeņa dēļ? Es tikai tā daru, jā. Visi man partneri, kas bijuši tikai izskats man ir svarīgi, cik viņi svēr. Un krāns. Tā ir patiesība, bet tā nav patiesība. Īstenībā šajā daļā, es domāju, ir jāatrod laiks vienam priekš otra. Man liekas, ka ļoti forši, ka viņiem ir tādas atklātas attiecības, kas man likās ļoti, ļoti svarīgi tajā, ko Alise teica, ir, viņas jautājums bija, ko lai es daru ar to, ko darīt, ja vīrs man tā saka? Jā, un Alise tev prasa pretī, bet ko tu gribi darīt? Ko tu gribi darīt? Ko tu, 2 bērnu mamma, gribi darīt ar šo ampu? Jā. Vai nu tu gribi pieņemt to, ka jums tagad nebūs seksa visu dzīvi, vai tu gribi mainīt to, ko tu vari darīt, ko jūs abi varat darīt, lai to izmainītu? Vai pieņem, mainies, vai aizēj uz citu istabu? Viena praktiskā lieta, kas man obligāti ir jāpasaka, ko es iemācījos no dažādiem intimitātes treneriem, tas, ka pēc lielām pārmaiņām, arī tādām kā bērnu ienākšana ģimenē, un tā kā tajās pāra attiecībās, reizi nedēļā jums ir randiņš. Neatkarīgi no tā, kas notiek, kas nenotiek, reizi nedēļā 1 stundu jūs veltāt viens otram, un tas nav par seksu, bet tas ir par būšanu kopā un ieraudzīt vienam otru kontekstā, kas ir ārpus mamma un tētis mūsu bērniem. Tas, ko jūs arī pieminējat, vajag to atkal atgūt to mūsu sajūtu. Mēs kā pāris, tu un es, mēs vienkārši sākumā paesam kopā, pierodam viens pie otra atkal,
Un tad jau soli pa solim, ja mums reizi nedēļā ir randiņš, man liekas, tās izredzes palielinās. Jā. Un tu teiksi, kāds randiņš, mums 2 bērni. Jā, jūs noliekat 2 bērnus gulēt. Tas randiņš varbūt arī, piemēram, piekdienas vakarā, 11. vakarā, visi ir noguruši pēc darba. Visi ir noguruši arī bez darba, visi ir noguruši. Bet jūs atrodat apzināti to laiku viens priekš otra, noņemot seksu no galda kā tādu, ka tas nav pat temats, ko apspriest, vienkārši paskatīties, kāds man foršs cilvēks ir pretī. Varbūt tā viņš nepatīk vairāk. Nē, es pieņemu, ka patīk, ja viņi ir atsūtījusi šo, jā. Bet man liekas, ka tā kā daudz vieglāk ir šajā situācijā vainot to, ka ķermenis ir mainījies. Jā. Nevis paskatīties uz to, ka nav šīs attiecības. Nav kontakts bijis. Jā, nav kontakts, jā. Nē. Nepatīk tev pupi un viss. Bet pieņemoties svarā, man liekas, arī pupi tādu foršu kļūst, nav tā? Var izslēgt gaismu. Tumsās attikties. Tāpēc es tā saku, manuprāt, nav, lasot pieejamo informāciju, kas tas ir, tā var mierīgi būt, ka ir, man liekas, daudz vienkāršāk ir vainot to ķermeni, nekā paskatīties uz to, kas cits varbūt potenciāli pa ceļam ir pazaudēts, aizmirsts un ko vajag no jauna. Bet nav bezcerīgi. Jā, absolūti Nē. nav. Come on, jūs sarunājaties. Cik nav bezcerīgi. Tieši tā. Jā. Bezcerīgāk būtu tā, es uzzināju, ka vīrs man nokrāp. Tā kā tad ir sliktāk. Jā, tas Mums raksta par to, kā vēl risināt šo situāciju. Mīļā 2 bērnu mamma, cik tas ir forši, ka tev ir 2 bērni. Es nevaru beigt par to domāt, ka cilvēki taisa jauns bērnus, tas ir baigi superīgi. Izslēdz gaismu. Izdur acis. Izgriez vīram krēklavas caurumus. Izdari kaut ko nejauku. Nē, tas bija joks viss. Īstenībā paldies, ka tu atsūtīji mums šo vēstuli. Es ceru, ka kaut kas no tā, ko mēs te izdomājām, var arī tev palīdzēt. Es zinu, es tev varu simtpunkti pateikt, ka tu neesi viena ar šādu jautājumu. Es domāju, ka šis ir aktuāls ļoti daudzām jaunām ģimenēm, kur ienāk bērniņš ģimenē un viss mainās. Un pēkšņi vīrietis nav vienīgais, kam tu velti savu uzmanību. Un viņš tur Es jau atkal par tiem vīriešiem, jā, bet viņš šāds, tu man vairs nepateici. Īstenībā varbūt jau nepatīk tas, ka tu, nevelti laiku viņam tik daudz, cik agrāk, jo tev... Viņam sev... Jums kopā. Jā. Jums kopā. Es ceru, ka jums izdosies atrast laiku vienreiz nedēļā randiņš un atrodiet ceļu viens pie otra. Un mēs jums novēlam izdošanos un daudz jaunu seksu. Un jauns ķermenis nozīmē jauns seksu pieredzi. Tieši tā. Labi, lai izdodas. Paldies par vēstuli. Čau! Tagad mēs atkāpsimies no attiecībām. Atvelkamies no attiecībām un pievelkamies šeit. Ne šeit. Tur tāda problēma. Citur kaut kur? Šeit, sevī. Okay. Es jau biju ārā izvilkusies. Okay, šeit. Okay. Tu gribi iziet ārā? Kā nošķirt, ka šis cilvēks man besī, jo viņš kaut ko manī spoguļo, piemēram, varbūt es arī tieši tāpat daru, un kad tas ir tāpēc, ka vienkārši besī, un man nav tāpēc jāurķējas sevi, jo daudz punkta iemesli, paraksts starps. Tātad man besī cilvēks, tāpēc, ka viņš tiešām ir stulbs cilvēks, vai arī tas parāda kaut ko par mani, un tāpēc man triggeroja. Godīgi, tārpam šodien ir galvenā balva. Tas ir tik superīgs jautājums. Es to atsūtīju. Es gribētu, lai es to būtu atsūtījusi. Bet es to neatsūtīju. Kāds to izdarīja? Cik superīgs jautājums. Es arī piekritīšu tev, Dita, jo man arī tāds ir līdzīgi. Īsumā mēs ar Lindu sarunājām, ka mēs atsūtījām šo jautājumu. Tas ir mūžs senas, manuprāt, vienmēr aktuāls jautājums. Vai tiešām stulbs? Jo tas koncepts, ka tā kā tevī kāds spoguļo, manā pasaulē nav viņš tik sens. Tas nav tāds, es kaut kādā brīdī to uzzināju, tā, tiešām, ak, Dievs, cik stulbi. Un tad es kaut kādas lietas citreiz pamanu, kā man besī. Un tad jo es tā daru, es pārtraucu, un man vairs tas nebesī. Bet citreiz tas tiešām ir tāds jautājums, es taču tā nedaru, kad man besī šitais. Pilnībā piekritīšu. Alise, labi, viss. Es tev izslēdzu mikrofonu ārā. Bet to vispār var nošķirt?
Vai tur vienmēr ir, ja tev kaut ko izsauc kāds konkrēts asas izjūts, tad tas ir par tevi? Nu, cik tālu mēs gribam iet, vai mēs gribam iet līdz budistu meditācijām Himalajos? Nē. Paliekam Latvijā. Okay. Būs pat daudz vienai dienai. Jo tas ir tiešām tāds atvērts jautājums, cik zen mēs gribam būt, cik harmoniski mēs gribam būt, un vai drusiņ tā uguntiņa un tā besīšana, ka mums kaut kas uzvelk, vai tas mūs padara par cilvēkiem un liek mums tā forši garšīgi dzīvot, vai arī mēs gribam nokļūt stadijā, kur nekas mūs nevar aizskart. Dažādi ceļi ir pieejami, bet suprīgs jautājums tad tādā īsumā, kas ir mana problēma un kas nav mana problēma, kas ir kaut kas manī ir un tāpēc man kaita, un kas ir kaut kas man vienkārši liekas pilnīgi dumji, stulbi, nesaprotami, iracionāli dumjas lietas pasaulē. Bet izklausās, ka Dītai ļoti šis jautājums bija tāds spēcīgs. Un kā tev bija? Man tas pats ir. Un nekas cits tev neatliks, kā, manuprāt, vienmēr urķēties. Jautājums, cik tālu tu gribi urķēties, bet, lai atbildētu to, man liekas, ka ir jāuzdod šis jautājums. Nekas cits neatliek. Ne? Un nav tādas objektīvās vienas pareizās atbildes arī par to, cik tālu urķēties vai vispār to darīt, kur novilkt to robežu. Tas ir tik subjektīvi. Tās ir labas ziņas un tās ir sliktas ziņas. Sliktās ziņas, tāpēc, ka nav vienas pareizās atbildes, mēs nevaram jums pačukstēt, kas tā ir. Bet labās ziņas, tāpēc, ka jūs esat savas dzīves noteicēji, savas realitātes autori, savas stāsta autori, jūs varat noteikt, kas jums ir kas. Un vienīgā atbilde vismaz priekš manis, kas arī super subjektīvi, jo vairāk es izzinu sevi, jo vairāk es zinu, kas ir mans un kas nav mans. Nu, jo vairāk es zinu, kas es esmu, jo vairāk es arī zinu, kuros brīžos kaut kas ir vai nav par mani, bet tas viss ļoti, ļoti ir atkarīgs no tā, cik daudz es sevi esmu iepazinusi. Jo mazāk, jo grūtāk man nošķirt, jo vairāk es sevi iepazīstu, jo vieglāk man nošķirt ir. Es laikam šajā situācijā gribu padalīties ar savu personīgo pieredzi. Aiziet tārpiņu stāsti. Mēs zinām arī, ka tu atsūtīji to vēstuli tārpu stāsts. Tas bija iegansts. Jā, tas bija iegansts. Bet tieši tāda situācija. Vienu tāpat situāciju, divi cilvēki, kuri teorētiski izdara vienu un to pašu. Es tagad tik lielā detalizācijā varbūt neiešu. Bet kāpēc es dusmojos uz vienu cilvēku, bet ne uz otru? Abi divi izdara vienu. Super interesanti. Un tā kā man objektīvi izvērtējot faktus, abi izdara vienu un to pašu problēmu. Wow. Un tā, kāpēc tas cilvēks man besī? Un tad es tā kā rokos, iemžēl, urķējos sevi iekšā, un es saprotu to, ka tā viena persona izmanto varbūt tādas taktikas, ko es pat esmu neapzināti izmantojusi, un tas bija viena šķautne, un tad otra es sapratu, ka nē, ka tas ir, ka cilvēks atļaujās darīt to, ko es sev neatļautu darīt, jo es uzskatu, ka tā nedrīkst darīt. Un tad es aizēju tālāk, kāpēc es domāju, ka es tā nedrīkstu darīt. Un tad man tā bērnība. Un tad es saprotu, ka tas viens cilvēks man besīja, tāpēc, ka es pati tā neatļautos, gan notiekās spoguļošana kaut kādos aspektos, un tad tas otrs cilvēks man besīja tikai tāpēc, ka mazāk, bet bišķiņ tikai tādēļ, ka es arī tā nevarētu atļauties darīt. Un kad tur notiekās tā situācija, ka es tā nevaru, es tā nedrīkstu darīt. Un man pēc pat izdomāja tos noteikumus, ka es to nedrīkstu darīt. Un tad vienkārši tur rodās tās dusmas. Un nekad, man liekas, ka tad, kad es esmu bijis ļoti triggerota, tad tas vienmēr ir sevī. Tad tā kā... Ja tie ir kaut kādi lielie triggeri, kur tu jūti tādu milzīgu reakciju pret kaut ko, tad tam ir jābūt kaut kādā mērā par tevi. Nu, tā kā nevar būt, ka tas ir pilnīgi no nekurienes. Bet var arī vienkārši dusmoties, ja cilvēks uzvedās vienkārši netaisnīgi, neiedzīgi, stulbi. Neiecietīgi, jā. Spēr dzīvniekiem. Man liekas, ka... Jā, man besīt, tāpēc, ka es tā daru, jā. Ja cilvēks nozdara citiem fiziski pāri, man liekas, ka te tu vari neurķēties. Jā, visticamāk, tā nav obligāti tava problēma. Jā, tā būtu ir visas sabiedrības. Jā. Vai arī Linda tā, bāc, es tā nevarētu. Bet principā tas tā sanāk, es nesistu. Tu tā, kāpēc es nesistu? Un urķējies bērnība. Man neļāva tā. Jā. Man tik ļoti patika tas, ko tu pastāstīji, Linda. Super, tāds piemērs, tāda ilustrācija. Vienkārši kā uz baltas lapas tas viss redzams. Un tu noformulēji kaut ko, ko es tā kā vēl nepaspēju, bet kur tas bija.
Un tāpēc tik forši, ka mēs kopā par to runājam, jo mēs saliekam to bildi kopā, kad kā saprast, vai tas ir vai nav mana problēma. Tad, ja tas tevi patiešām kaitina un tā ir tava problēma, tad visdrīzāk tas būs viens no 2 variantiem. Vai nu tev kaut kas besī un neapmierina tajā, ko citi dara, tādēļ, ka tas vispār pēc ētikas, pēc tavām vērtībām un pasaules uzskata nav ok, kā piemēram spērt dzīvniekiem, piemērs viens. Vai arī tas būs tas variants, ka besī, tāpēc, ka es sev neļauju tā darīt, un es kaut kādā veidā sev to esmu aizliedzis, bet dziļumos man skauž, jo es arī gribētu tik daudz atļauties. Jā. Es gribētu ļaut sev nebūt sagatavojusies darbā. Es tā gribētu dot 5% sev. Es nevaru tā. Ir kāds cilvēks no manis. Un ka besī tie kolēģi, kuri vienkārši tā, darba diena, neatceros vispār, kur es strādāju. Jā. Jep. Jā. Tā ir cik foršu jautājumu. Tu atsūtīji, ka mēs kaut ko par Lindu uzzinājām. Ne konkrētus vārdus viņa mums nosauca, bet... Jūs zināt, kas jūs esat. Un jūs neklausāties šo podkāstu. Neklausieties, slēdz ārā. Jā, man liekas, forša perspektīva. Un redz, cik interesanti arī bija pašām par sevi padomāt. Paldies tev par jautājumu. Es ceru, ka tev izdosies paskatīties sevi. Nesit lūdzu dzīvniekus. Kā mums tur iet? Es jau vairs nezinu. Laikam jau ir laiks mums doties, jā. Atkal jābrauc ir. Mums atkal ir jābrauc. Atkal atpakaļ. Viss šitas raidījums, vienīga ceļošana ir. Laika upe plūst, un mēs te plūstam līdzi. Bet zini, kas atgādina arī vēl tagad, kā tu tikko darīji? Tā dziesma, ka par to kaķēniem, dzīvus kaķēnu saprogu ar minētu, un kaķēns nevažo ar siltu pienu. Tas, es aizmirstu precīzos, pat sapratāt. Menots? Tagad, man liekas, ka Menotam bija tāds dziesma. Alvas Zaldātiņš? Kaut kas no tā. Jā. Kaut kas no tā. Tagad Linda mums atklāja to, ka mēs īstenībā drīkstam dziedāt podkāstā. Tikai dziedāsim. Dziedāsim visu laiku. Ceļojumu laikā. Jēzus, stāvi man klāt. Labi. Tipu, tapu. Īsībā izrādās Linda ir Jēzus. Iedomājies? Visi jau gaida, kad viņš atgriezīsies. Un viņa visu laiku šeit bija. Un mēs ar viņu rakstam podkāstu. Ko, es teiktu tā. Mēs esam atgriezušies pagājušā gada martā. Okay. Nē, tā nav taisnība. Šī gada martā arī diezgan nesens ceļojums. Bet kaut kā man liekas, ka tie īsākie ceļojumi ir tādi pat grūtāki. Tur, kur pirms 2 stundām vai šajā gadījumā uz martu, tas jau pat bija. Es nezinu. Grūti uztrāpīt uz to īsto sekundi. Jo, ja tu ceļo 70. Viegli, tā liels tās lēciens, bet tagad uz stundu atpakaļ tā. Jā. Vieglāk nekļūs arī, es jums to uzreiz varu pateikt. Jā. Olga Kambala. Krāpšana. Janvārī pasūtīju Instagramā caur Olgu Kambalu stipro eļļiņu ar piegādi. Pagājis ir vairāk kā mēnesis un neko neesmu saņēmusi. Naudu neatgriežu. Kad rakstīju, kur mans pasūtījums, atsūtīja Omnivas izsakošanas numuru. Tur statusā norādīts, ka pasūtījums nav nodots kurjeram un tā vēl joprojām. Solīja atvest pati. Iedevu savu numuru un adresi. Dzīvoju blakus mājā. Vairāk uz ziņām neatbild. Biju rakstījusi arī pašam Kasparam, meitai, jo nauda tika sūtīta uz viņas kontu. Rakstīju arī pašam KCBD. Restīvi uzņēmumam. Neiesaka neko sūtīt no Kambalām. Krāpšana. Lūk, tāda sūdzība. Es domāju, ka vispār no viena nevajag neko sūtīt. Jums nelikās savādi, ka viņa zina, ka dzīvo blakus mājā, tad viņa raksta Kasparam, meitai par CBD eļļiņu? Es domāju, ka tas nav labi tik daudz zināt par cilvēku. Vai klauvē pie durvīm varbūt? Bet arī varbūt tā ir tāda mīlestība pret uzņēmumu, ka tu tā kā tik rūpīgi pieeji. Un tu es zinu jūsu adresi. Ok, bet kāds ir jautājums? Aktuāli problēmas? Kas ir jautājums, uz ko jāatbild? Jā. Ko darīt, kad vīrs man to saka? Jā. Kāds jautājums? Ko tu gribi no mums? Jums ir bijis tā? Nē. Paldies. Tas arī viss. Tas šajā raidījumā viss. Paldies. Bet arī nekad nav bijis tā, ka neviens jums neko nepiegādāja.
aizķērusies. Man šādi Man nav nav. bijis īstenībā. Un man liekas, ka tā kā ņemot vērā, ka tas ir vietējais uzņēmums, kā piemēram mūsu uzņēmums vai Visapnīca LV, kur ir dažādi grāmatā, mēs cenšamies rītīgi katru kaut kādu aizķeršanos vai katru lietiņu ar vietējo klientu atrisināt. Man liekas, ka tas ir tā kā akmens uzņēmēju Šķērs, papīrīts. dārziņā, kur viņi nerisina šo problēmu, ka cilvēks jau ir ticis jau līdz sūdzības LV. Un es vienmēr ļoti, ļoti cerēju, ja gadījumā kādam ir problēmas ar mūsu produktiem, ka cilvēki uzraksta. Nevis raksta kaut kādu sūdzības LV vai kādam citam sūdzēs. Tā kā jums gadījumā ir kāda problēma, rakstiet vienmēr. Jā, ne tikai Alisei rakstiet par savām dzīves problēmiņām, bet arī atsūtiet mums, ja jums ir kaut kāda piegādes problēmiņa vai kaut kas ar precijām. Nu, mēs jau atrisinām. Jūs jau zināt, mēs blakus mājā dzīvojam. Jā. Atrakstiet manam sunītim, atrakstiet. Jā. Vecākiem mūsējiem aizrakstiet. Jā, mēs atrisināsim. Jā. Nu, tāds tas raidījums. Ko mēs šodien uzzinājām? Nē, es varu teikt, ko tik mēs neuzzinājām. Mēs neuzinājām. Es neuzzināju, no kā sastāv zvaigznes. Es neuzzināju, kurā brīdī var stādīt narcišu noziedējušos sīpolus. Ko tu neuzzināji, Elsa? Es neuzzināju neko jaunu vispār. Visu šito zināju jau. Wow. Nu, par kambalām tas man bija jaunums. Ka viņiem ir uzņēmums? Jā. CBD eļļiņas izklausās īsumā labs Neslikti. produkts. Produkts labs ir. Slikts klientu servis. Nevaram 100%. Nevar teikt, ka mēs nevaram zināt tieši tā. Varbūt tas ir cits CBD izplatītājs, kas raksta, lai sabotētu. Jo te tā ir biznesa ideja, Linda. Mēs arī varam uzrakstīt sliktas atsauksmes par visiem citiem līdzīgiem uzņēmumiem, lai gan mūsu uzņēmumam nav līdzīgu. Bet mēs varam uzrakstīt un sabotēt. Jā. Bet mēs arī varam nodrošināt tādu pakalpojumu priekš citiem. Jā. Jūs mums maksājat, mēs jūsu vietā tā kā rakstīsim sliktas atsauksmes. Dievs, cik labi ideja. Par jūsu konkurentiem. Par mūsu konkurentiem un viņu konkurentiem. Es eju vidā reģistrēt šo uzņēmumu. Tātad, rezumējot šo sarunu, šo sēriju, pacietība, uzticība, paļaušanās, randiņi vienu reizi nedēļā, un ja tev ļoti, ļoti kaut kas besī, visdrīzāk tur ir kaut kas arī par tevi, vai nu kaut kas, kas norāda uz tavām vērtībām, vai kaut kas, kas norāda uz to, ko tu gribi īstenībā, bet tu sev neatzīsti, ka tev arī gribētos būt drusciņi sliktam un darīt tās lietas. Nu, atkal tas viss atnāk atpakaļ pie mums, bet pacietība, uzticība un paļaušanās, tas arī tādas īpašības, kuras mēs varam no sākuma kultivēt paši sevī attiecībās ar sevi sākumā, kad es uzticos sev, es paļaujos uz sevi, es ieklausos sevi un es ticu tam, ko es tur dzirdu. Ja es ieklausos un es sadzirdu, ka īstenībā spērt dzīvniekiem nav ok, tad es zinu, ka tas ir kaut kas, kam es ticu, vai es ieklausos sevi un es saprotu, bāc, es nevaru izturēt to, ka cilvēki pīpē, jo es arī gribētu. Tā man ir. Bet es īstenībā negribu. Bet es īstenībā arī gribētu. Un tad es sevi zinu. Un zinot šito, es zinu, kas ir par mani, kas nav par mani. Bet randiņi vienreiz nedēļā ir forši gan ar partneri, gan arī pašam ar sevi. Iečakoties, pabūt ar sevi, pajautāt, vai viss iet tā, kā man gribās, vai kaut kas man nepatīk, vai kaut kas man ir jāmaina, vai man ir jāpasūta kaut kāda eļļiņa, vai krekliņš, vai varbūt kepons. Vai varbūt online terapijas sesija. Vai online terapijas sesija. You name it, we got it. www.romē.lv www.visatnīca.lv Mūzika no Kalmes. Griezti bēniņi no Gunas. Atbalsts no klausītājiem. Tas mums viss ir. Paldies par jūsu vēstulēm. Wow! Tas ir tik forši, ka jūs atrakstāt to, ko jūs jūtat. Labi, ka jūs jūtat. Labi, ka jūs jūtat. Tā ir. Tā ir šī. Čau! Čau! Lidai un Alisei, Alisei un Lindai, Lindai un Vitai, Vitai, Lindai, Alisei, visa